Šīs tautā dēvētās ņivas vēl nesen bija mežsargu dienesta automašīnas. Ar tām braukts apgaitās un sargāti meži no ļaundariem un postītājiem. Mežsargiem tagad ir modernāki transporta līdzekļi, bet šie turpāk palīdzēs frontē. Zīmīgi, ka automašīnas Lada 4x4 pikap ražotas Krievijā 2017. 2019. Gadā. Pirmā doma bija, kā mēs liederīgi šīs iepriekšējās automašīnas varētu izmantot. Un nebija jau nevienam vairs nekādu citu jautājumu, ka tās automašīnas ir jāziedo Ukrainai. Automašīnas ir nogājušas apmēram 50 tūkstoši kilometrus, kas nav liels kilometru apjoms, tā kā tās ir darba kārtībā, un mēs ļoti ceram, ka varēs kalpot Ukrainas aizstāvjiem. Katrs auto, ko nogādā frontē, nozīmē izglābtas dzīvības. Šādas modifikācijas mašīnas var izmantot dažādiem mērķiem, piemēram, ievainoto karavīru transportēšanai no kaujas lauka. Katrs auto ir būtisks uzvarai, uzsver Ukrainas pārstāvis. Ikreiz, kad es atveru sociālos tīklus, es redzu savu draugu ierakstus, ka tiek vākti ziedojumi kāda frontes auto iegādai. Automašīna dzīve nav pārāk ilga šādos apstākļos. Tās nepieciešamas visu laiku. Un šis ziedojums tiek ļoti novērtēts. Automašīnām līdzi tiek dot arī riepu komplekti un neizmantotās rezerves daļas. Un arī vēl kāda dāvana. Mūsu kolēģis vīra mamma, kurai ir 91 gads, kur ir uzvedījusi vairākus pārus zeķes. Un šī kundze pati ir sajutusi uz savas ādas krievu ļaunumu. Viņa ir bijusi izsūtīta Sibīrijā, ir atgriezusies. Un tā kā mēs ļoti ceram, ka šīs zeķes arī palīdzēs Ukrainas aizstāvjiem kaut mirkli izjust mūsu mīlestību, mūsu cieņu un mūsu ticību tam, ka Ukraina uzvarēs. 12 spēkratus Ukrainā nogādās jau šomēnes, un to paveiks biedrība Agentum ar Twitter konvoja starpniecību. Judīte Čunka, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.